Bagdādas policisti ar automātiem, kemperī Babilonu un jau izbraucam no Irākas. Liela tumsa, vēlāk mazliet bailīgi. Ceļš izbraukāts Irākas galvaspilsētā. Daudz mašīnu, ņadas un cilvēku, šī pilsēta vairs nav tik mājīga, un tā noteikti nav domāta iesācējiem ceļotājiem. Te tieši priekšā. Nolēmām pataupīt savus nervus un nebraukt paši, tāpēc novietojām kemperi pie parka un devāmies izpētīt pilsētu ar taksometru. Diemžēl taksisti šeit ir analfabēti un nemāk lietot navigāciju. Policija jautā, kur atrodas vecpilsētas tirgus, un viņš mums kaut ko grib piedāvāt. Palīdz viens no tiem veļiem, un kā man te patīk, tikai nezinu, kāpēc, ļoti saudabīgi. Aha, un jūsu buļvidai te dabūjāt. Maksāja €1,5 tāds uz poniju. Brauc pretēji satiksmē un brauc pretēji satiksmē policists atjauno. Saku, viņa ārstē. Atbraucām uz citu Bagdādas vietu, te iela ēdiens, gaiss kā vienmēr, tirzniecība, visi ar kaut ko tirgojas, labo, vārdu sakot, notiek rosība. Jā, forši un jā, vai ne? Te kā tur degvielu glabā, par drošību līdzīgi jādomā. Mošejā mūs sadalīja vīriešu un sieviešu daļās. Tagad jau iesim uz saviem dzīvokļiem. Tikai, jā. Lai viss būtu kārtīgi, lika džemperi turēt tā, lai viss būtu kā pienākas. Viena sieviete raudāja, citas lūdzās, bērni gulēja uz paklājiem un skrolēja telefonos. Visur jūtu draudzīgumu. Neticēsiet beigās, un ar ko mūs atkal cienā bez maksas. Šis čalis 5 reizes no mazā reizinātāja. Nav elektrības, bet ļāva onai. Kad elektrība pazuda, sākumā bija neomulīgi, vēlāk sapratu, ka tās ir tikai sistēmas problēmas un sāku uz to nereaģēt. Un elektrība ir ieslēgta. Ja viņi mani uz minūti apciemos, mēs zināsim, kas mūs šeit atvedis. Viņi teica, es izbaudu vietējo viesmīlību. Ak! Padoms kempinga apmeklētājiem. Ja vēlaties labi izgulēties, izvēlieties kārtīgas vai greznākas zonas. Šonakt gulējām šajā ielā, izskatās briesmīgi, bet tie ir Irākas standarti. Tieši šeit notika nelaime, no augstuma caurule uzsprāga, tāpēc tagad šeit kaut ko labo un cilvēki nāk paskatīties. Viņš atnāca apgriezt matus, un kad apgriezās, es nejūtu bailes vai bija bailīgi. Ap matiem visapkārt it kā nebūtu jūdu stila. Saņemies, turi sevi rokās. Vienkārši tā. Parasta vēl viena ceļojuma diena. Mēs esam Bagdādē, Irākā, mums ļoti patīk, mūs nevajadzēs glābt, mēs esam drošībā. Un šeit cilvēki ir ļoti viesmīlīgi, ļoti. Ejam skatīties pat pilsētu. Atbrauca viens skolas autobuss ar bērniem. Tik dzirdu turistus, kuriem ir kā pērtiķim, kā viņi skatās uz mums, skatās un tikai čuks kaut ko. Mēs atbraucām uz Bagdādas muzeju, daudz eksponāti bija tikai kopijas, bet viena lieta noteikti netrūka. Cilvēku uzmanības vajadzēja ļoti daudz fotografēties. Tāpēc bildēs esmu meitene. Viens irākietis mūs apstādināja uz ielas un uzrunāja. Tur maz cilvēku runā angliski, tāpēc bija patīkami runāt. Šeit ir lielas rūpnīcas direktors, mēs te runājam, dzeram tēju ar iespaidīgu valsts, jā. Visa 3 stāvu māja ar dzīvojamām telpām īrei mēnesī maksā $3000.
cilvēks mums dāvina dāvanas, direktors visu salika maisā, tēju, 10 gadus vecu, visu sagatavoja. Es nezinu, es neesmu piedzīvojis tik daudz prieka 5 nedēļu laikā. Jau mēs te esam kādu stundu. Un vēl joprojām neizbrauc. Bet varbūt tas vienkārši sakritība, ka ir jaunais gads un pēc darba. Google lietotnes nestrādā, auze strādā slikti, te darbojas, te nedarbojas. Mēs atbraucām uz citu pilsētu svinēt jauno gadu. Bija cilvēki, uz kuģiem skanēja mūzika un dejoja. Tikai vīrieši. Sievietes pārsvarā sēdēja, kuģis peldēja, ļoti ātri griezās. Irākieši visur braukā apkārt, jo viņi te tirgojas jaunā gada laikā. Karolina saka, vai šeit gadījumā nav tikai vīriešu pasākums. Paskatieties, arī sieviešu ir tikai pa vienai. Notiek tējas gatavošanas ceremonija, alkohola nav, bet visi bauda tēju. Harrow strādā. Apmeklējiet kemperī 365.lt un izvēlieties savu sapņu kemperi. Viens cilvēks parādīja, kur atrodas veļas mazgātava, bet nepateica, ka tā ir slēgtā ciematā. Tā nu, braucot uz ciematu, mums vajadzēja reģistrēties, un tad mūs ielaida iekšā. Esam veļas mazgātavā, un mūsu apakšbikses un zeķis nemazgā, saka, nē. Nu, pēc ilgām sarunām vienojāmies, ka pēc 3 stundām atdos mitru veļu, bet nu atdos, tas maksāja 35–25 eiro, mūsu mazgāšana. Viņi teica, nē, es saku, jau šeit Latvijā pa 7 eiro. Tā nu tagad atbraucām šeit, viens pie vietējiem kaltiem. Apstājāmies uz nakti, un policistiem kļuva interesants mūsu kemperis. Vienreiz atnāca pārbaudīt standarta jautājumu – pase, no kurienes esi, kur ceļo, un tā pie mums 4 reizes, tas 2., 3., 4. vispār jau apnika, un Nerijs mazliet sāka trakot. Jūs nekad turistus nesagaidīsiet, jūs te varat mūs tikai pārbaudīt. Nu, un, protams, es nebaidos, sāku mierīgi, saku, nu, neko mēs te nepanāksim, pēc tam vēl tevi aizturēs, kas te viens. Šajā Irākā viss notiek, sanervozējušies pārcēlāmies uz citu vietu, bet arī tur tas pats. Viņš laužas iekšā kemperī, nepiesit neko, prasa, ko es deru no krūzes. Prasa mūsu draugiem, ko viņi te meklē. Nu, nezinu, vēl nav pateikuši. Ieeja robotu parkā maksā kaut cik no tās naudas. Par drošību te nerunā, tāpēc vienkārši ieeja. Nu, vilki kā piemērs kāpēc Černobiļas, tad te iegāju svētnīcā, vienkārši bija interesanti, bet skatos, visas sievietes ar melniem lakatiem, nu, nejūtos ērti. Varbūt labi, ka Karolina negāja, jo tad viņa pārāk neizceltos. Vienas lūdzas, citas lauka. Šādā vienkāršākā vidē es visu laiku pārbaudu. Vai kāds no aizmuguras mani neaizdedzinās, vai vēl kaut kas nenotiks, bet man kaut kā nejauki tur, kur ir tikai sievietes, ģērbušās pilnīgi melnā. Domāju, ka es kļūdos, bet varbūt tas ir no filmām palicis priekšstats, ka tur nav droši. Mašīnas virsbūvē sieviete brauc ar bērniem, bet miegs ir labs, tik daudz atkritumu pa ceļam. Šeit viņi neko nepieņem, ļoti stipri palīdz, un redzēja, ka drīz okeānā šeit šļūtene visu, kā tiekam galā. Es uzliku ūdeni, šeit pilns, apstājamies pie viesnīcas, ir šļūtenes, pilis un viss, un tālāk toaletes.
Nu, un restorānos, jebkur toaletes izlej bez maksas, viss bez maksas, tagad mums dāvina un... Notekūdeņi, tāda lieta ņem un izlej gāzi. Mums ir balons, kas pēdējo reizi tika uzpildīts Turcijā, savienojumi ir tādi paši kā Lietuvā. Divi izmantoja vēl 20%. Šeit ir ļoti viegli ceļot ar kemperi. Tad. Kemperi 365 Babilonas mēs ejam cauri vārtiem. Patiesība ir tāda, ka tas ir tāpēc, ka vācieši izraka oriģinālus un aizveda tos uz savu muzeju. Babilonas, viena no cilvēces civilizācijas šūpuļiem, tas radās apmēram 2000 gadu pirms Kristus. Pilsēta kļuva par nozīmīgu kultūras centru, kurā uzplauka māksla, zinātne un literatūra. Laika gaitā pilsēta piedzīvoja daudzus iekarojumus un iznīcināšanas. Varēja, vai tiešām, vai nezināja, vai ne? Dažreiz dārgā es atradu draugus, kurus nemaz negribēju atrast. Šis baseins atjaunoja šos Babilonas pilis un, iemūrējot flīzi, iemūžināja, ka tieši viņš to izdarīja. Irāņiem ir tāda īpatnība, ka visgrūtākās fotogrāfijas tiek uzņemtas pie Babilonas pilī. Babilonu noteikti ir vērts apmeklēt, šeit dzīvo tikai vietējie, tāpēc sajūta ir pavisam citāda. Tā bērni braukājas. Ja mani bērni būs slikti, tā dzīvošu. Mums uz ceļa ir kravas automašīnas. Tas notrieks pīles. Guļ ar sievu, dzird klauvēšanu, atver logu. 3 policijas mašīnas. Viņi saka, jūs apstājāties šeit, ģenerāļa ielā, mēs baidāmies, saka, tas ir pirmais gadījums, kad citā pilsētā vispār ir kempers. Protams, viņi bija ļoti draudzīgi, piedāvāja ūdeni, nesa ēdienu vai pat apavus. Kopsavilkums tāds, ka tagad mums naktī aiz muguras ir patruļmašīna drošībai. Viņi teica, mēs negribam, lai turisti ciestu un negribam karu ar lietuviešiem, ir jau kam pietiek savu problēmu. Viņi iet gulēt, bet policisti guļ mašīna. Mēs ierodamies pie Oru pilsētas, kur par ieeju samaksājām 50 eiro. Izskatās ļoti iespaidīgi, turisti iecienītas vietas Irākā. Kopumā ir 3 mašīnas, mājīgas veikaliņas, viss mierīgi. Sikurāti tika būvēti no māla ķieģeļiem, un tiem bija masīva bāze ar templi augšā, kur notika reliģiskie rituāli. Kamēr mēs bijām šeit, vietējā televīzijas stacija filmēja reportāžu un lūdza mūs sniegt interviju, jautājot, kāpēc mēs šeit ieradāmies, kas mums patīk Zikuratā. Un pats interesantākais, cilvēku absolūti nav. Un? Mūsdienās tas ir viens no labākajiem saglabājušajiem Mezopotāmijas arhitektūras paraugiem. Kamieļi jau ir parādījušies. Jautri. Kur ir mans lidojošais paklājs? Ieeju pilsētā veido majestātiski vārti, tiem nepieciešama identitāte. Mēs pabraucām garām apmēram nezinu, cik minūtes, un tad izdzirdēju Lietuvas nosaukumu. Viņi teica, brauciet tālāk, jo nezinu, kurā pasaules malā tas ir. Mēs bijām netālu no naftas urbumiem un ieraudzījām uguni, tāpēc nolēmām piebraukt tuvāk un paskatīties. Acīm redzot, mēs iebraucām vairāk apsargātā teritorijā, jo piebrauc apsardze un policija. Cilvēki, vēl kāds cits tur aizgāja zvanīt, skatās, interesanta lieta. Policists apsēdās pie mums, un tagad mēs braucam kaut ko pārbaudīt, mūsu mašīna brauc ar pamatu, diezgan. Karavīrs ar automātu mēģināja mazināt spriedzi, rādīja ģimenes fotogrāfijas. Viņš mūs aizveda pie darbinieka kabinetā. Es biju dusmīga. Tāds darbinieks kaut kāds, kas sēž kabinetā. Lielais direktors ienāk, nepiesakās, neko nesaka, prasa manu vārdu. Es tāpat jau šim mantu vēl neparādīju. Neparādīju, bet nē. Tā es tur grozījos. Smaidīju. Jo sabijās gļēvos.
Es nedomāju, ka viņš... Saku, ir sarežģīti pierast pie tik biežas policijas pārbaudes, bet, protams, kad ceļojam, mums jāpieņem tās valsts noteikumi, kā arī jāizturas ar cieņu pret tās valsts iedzīvotājiem. Galu galā paši izvēlējāmies šeit atbraukt. Vēl viens izmēģinājums ir kaut kas, kas izskatās pēc snickers, bet patiesībā tas ir šokolādes pīrāgs. Snickers ir daudz labāks, bet šeit es jūtu. Maz cilvēku apmāna tieši šī iemesla dēļ. Vispirms man uzdod jautājumu, kā es vadu kemperi, kā man tas ir kā sievietei, vai ne? Pārāk liels. Nu, irā kā ar vienu roku var vadīt. Tiešām, kad pieradu pie izmēriem, vairs nav nekādu problēmu, ir viegli, vienkārši un viss darbojas īpaši labi. Šeit pie vēstniecības tiek iegūts ļoti daudz naftas, un cik te ir automašīnu salonu. Nezinu, tagad laikam kādu 20 pabrauc garām, pilsēta izskatās pavisam citāda, bagāta un tīra. Cik es samaksāju šeit Irākā par pilnu bāku? 13,26 eiro par litru, 26 centi. Jau esam ieradušies savanā pie Kuveitas robežas, jūtamies mazliet kā Meksikā. Ļoti daudz gaismu, krāsu un sapuvuši autobusi. Tā Nerijus komentēja, nezinu, ja mēs šeit būtu saņēmuši sodus, tad varbūt tomēr nē. Tālāk dodamies uz Kuveitu.